Labdien, šeit klātesošie un labdien visi tie, kas mūs šobrīd skatās tiešsaistē. Esiet sveicināti šajā dienā, kad mēs runāsim par kreditēšanu šodien un vīziju 2030. Mani sauc Kristīna Garklāva un man ir patiešām liels prieks šodien būt daļai no šī ārkārtīgi svarīgā temata. Finanšu nozare, protams, jūs visi jau zināt, ka gada laikā tā ir bijusi visu uzmanības centrā, gan kā iedzīvotāju, tāpat arī, protams, uzņēmēju, tā arī lēmumu pieņēmēju un, protams, arī mediju virsrakstos. Līdz šim Finanšu nozares asociācija ir veidojusi aprēķinus par kreditēšanas iespējām gada griezumā, taču šogad pirmo reizi ir tāda iespēja, kā piedāvājums ielūkoties nākotnē, ja paskatīties uz to, kādas kreditēšanas prognozes varētu būt 2030. Gadā, kad paredzams pirmais Eiropas zaļā kursa starpposma izvērtējums. Un tas patiesības sakot ir pat salīdzinoši drīz. Kādu lomu spēlēs zaļā kreditēšana vai uzņēmēji būs apgūši ESG prasības? Vai mēs kā valsts spēsim sniegt savu artavu, lai samazinātu CO2 izmešu apjomu par 55% salīdzinot ar 1990. Gadu? Un vai banku piesardzībai un fokusam uz ilgtspējīgu kreditēšanu vispār ir pamats? Tie būs tikai daži no tiem tematiem, kam mēs šodien arī īpaši pievērsīsim uzmanību. Šodien jūs esat aicināti uz finanšu nozares apskatu, kurā tiks prezentēts kreditēšanas indeks 2024. Gadam un prognozes vīzija indeksa attīstībai līdz pat 2030. Gadam. Un šobrīd tiešām ir laiks Finanšu nozares asociācijas kreditēšanas indeksa prezentācijai, un tāpēc es aicināšu mums šobrīd pievienoties Ainaru Balceru, Finanšu nozares asociācijas kreditēšanas komitejas līdzpriekšsēdētāju, Svedbank hipotekārās kreditēšanas atbalsta daļas vadītāju Baltijā. Lūdzu, Ainaru, vārds jums. Jā, paldies. Labdien visiem. Un ļaujiet, tad varbūt tās man sākt ar tādu nelielu atgādinājumu par to, kādā veidā kreditēšanas indeks vispār ir tapis, kā viņš top, jo šī ir laikam kad sestā reize kopš 2018. Gada, kad Finanšu nozares asociācija, nu tā kā apkopojot gan informāciju no dažādiem statistikas avotiem, apkopojot informāciju arī no Finanšu nozares asociācijā esošajiem biedriem un veicot intervijas ar Komercbanku ekspertiem, veic šī kreditēšanas indeksa aprēķinu. Finanšu nozares asociācijas kreditēšanas indeks ir kompleks mērījums, kas raksturo sabiedrības spēju un vēlmi aizņemties, tāpat kā banku spēju un vēlmi kreditēt. Pēc Finanšu nozares asociācijas apkopotajiem datiem kopumā kreditēšanas vide ir ar pozitīvu tendenci. Bankas spēj kreditēt un bankas vēlas kreditēt. Tas ir viens no banku pamatbiznesa, kāpēc viņas nevēlētos. Tāpat mēs arī redzam, ka uzņēmēju finanšu pārskatos ir lielāks aizņemšanās potenciāls nekā pašreiz tiek realizēts. Arī vidējais darba algu pieaugums raksturo pozitīvi iedzīvotāju spēju aizņemties. Un par to tad mēs varam tad paskatīties arī nedaudz sīkāk, kā sadalās šīs te visas četras kategorijas, jeb indikātori, ja mēs tā viņus varētu nosaukt. Tāds samērā pozitīvs un diezgan, pat es teiktu, stabils pieaugums ir novērots banku spējā kreditēt, un to raksturo gan banku brīvo līdzekļu un aktīvu apjoms pēdējos gados, kurš pieaudz ir. Kredītu un depozītu attiecība saglabājas veselīgi, neteikt pat vairāk, ja, jo nu, banku rīcībā naudas līdzekļi ir pietiekami, lai kreditētu to potenciālo pieprasījumu, kāds ir
plus vēl kāds varētu būt. Un viena ļoti pozitīva lieta, ko es gribētu izcelt, ir tas, kas saglabājas zemes kavēto kredītu īpatsvars. Nu, mēs viņus varam saukt arī par ienākumus nenesošiem, bet kāpēc es to gribu izcelt un pozitīvi uzsvērt, jo pēdējos gadus nu, gan banks, gan aizņēmēji ir piedzīvojuši dažādas turbulences laikus. Ja, tātad tur ir bijuši gan Covid, tur ir bijis gan straujais bāzes līkmju kāpums, gan arī inflācijas un dažādi ģeopolitiskie konteksti. Bet kredīta portfelis ir spējis saglabāt teicamu kvalitāti. Ja, nav bijušas būtiskas korekcijas, es pat teiktu, un nemitīgi ir samazinājies kavēto maksājumu īpatsvars, jeb ienākums nenesošais kredītu apjoms. Un te droši vien var teikt to, ka atbildīga kreditēšana un atbildīga aizņemšanās atmaksājas grūtajos laikos. Un tieši tas, ka pēdējos gadus šī te pieeja ir bijusi atbildīga gan no aizņēmēja, gan no aizdevēja puses, ir palīdzējis tikt caur šiem turbulences laikiem. Runājot par banku vēlmi kreditēt, tur ir tāds relatīvi strauši pieaugums šajā indikatorā, un šeit par pamatu tiek ņemti nu, vairāki rādītāji, un arī ekspertu viedokļi. Banku riska apetīte un kredīta nosacījumi faktiski nav mainījušies šī pēdējā gada laikā. Un šeit es domāju, nu ne tikai pašu banku noteiktie, bet arī regulātori noteiktie gan no Latvijas bankas puses, gan arī no Eiropas centrālās bankas puses, kas veic uzraudzību faktiski visām bankām Latvijā. Tā lielākā varbūt tās lēciens veidojās tieši no kapitāla atdeves, kas pagājušajā gadā bankām bija, nu, teiksim, tā stipri virs Eiropas vidējā. Par to arī ir bijušas dažādas diskusijas, bet tāpēc es šo indikātoru droši vien ieteiktu uztvert, nu, tā piesardzīgi, jo šis lēciens vairāk ir saistīts tieši ar bāzes likmju straujo pieaugumu, un to es vērtētu kā tādu īslaicīgu un ļoti netipisku situāciju. Un visdrīzāk samazinoties bāzes likmēm, arī kapitāla atdeves rādītāji atgriezīsies iespējams nu, tādā jau normalizētā līmenī. Ēnu ekonomikas īpatsvars gan ir relatīvi joprojām augsts Latvijā, un tas ir viens no šķēršļiem, varbūt tās, kas traucē arī daudziem kredītņēmējiem, kam ir varbūt vēlme reizēm arī traucē kredītu saņemt. Runājot par aizņēmēju vēlmi aizņemties, tad šeit es noteikti varu uzsvērt to, kad ir pagājušajā gadā, mēs redzam, ka par aptuveni 15% bija samazinājušies jaunā kreditēšanas apjoms. Tas bija arī redzams ne tikai pēc parakstītajiem kredīta līgumiem, bet arī pēc ienākošajiem kredīta pieteikumiem. Nu, skaidrs, ka augstās bāzes likmes un pieaugušie tēriņi bija viens no tādiem galvenajiem iemesliem, kādēļ šis te pieprasījums mazinājās, un varbūt arī daudz tie, kas varēja aizņemties un varbūt gribēja savus lēmumus lielākiem pirkumiem, arī atlika uz vēlāku laiku. Bija arī nozars 23. Gadā, kuras nu, sastapās varbūt ar zināmiem izaicinājumiem uzņēmumu kreditēšanā, un no tām teiksim, lauksainiecības un meža nozars, kam ir diezgan būtisks īpatsvars kopējā kreditēšanas apjomā. Mazliet sīkāk par mājokļu kreditēšanu, jo projām mājokļu kreditēšana koncentrējas tieši un lielāks pieprasījums pēc mājokļu kredītiem ir Rīgā un pie Rīgā. 76% no pagājušā gadā izsniegtajiem kredītiem bija tieši pie Rīgā un Rīgā. Pārējie 24% sadalās pa Latvijas reģioniem un Latvijas reģionālajām pilsētām.
Un līdzīga situācija patiesībā ir arī ar uzņēmumu kreditēšanu, kur šī te pieprasījuma struktūra ir samērā un sadalījums ir samērā līdzīgs. Vienīgi šeit laikam ir vērts izcelt to, kad pagājušajā gadā reģionos pat bija vērojams neliels pieaugums jaunajā kreditēšanā uzņēmumiem, un pieaugums tur bija kādiem 9% salīdzinājumā ar 2022. Gadu. Runājot par aizņēmēju spēju aizņemties, tad arī šeit tie rādītāji ir pozitīvi, jo neskatoties atkal varbūt uz tām, uz ekonomikas sabremzēšanos, ko mēs novērojam 23. Gadā, ceturtais ceturksnis ir visnotaļ ar tādu, nu, pozitīvu redzējumu un arī raugoties uz priekšu, uz nākamo gadu, ekonomikas izaugsmes ir pozitīvas. Nu, uzņēmumu finanšu pārskat, kā jau es minēju, uzrāda aizņemšanās potenciāli mēnešu vidējā darba samaksa ir pieaugusi, kas arī pozitīvi raksturo aizņemšanās spējas. Un kopējais tas uzkrātā kapitāla apjoms, kas varbūt tās potenciālajiem aizņēmējiem ir, arī ir ar pozitīvu tendenci. Līdz ar to tāda kopējā kreditēšanas vide ir ar potenciālu. Inflācija sarūk, algas aug, pirktspēja atgriežās, darba vietas ir stabilas, uzņēmumu finanšu pārskati uzrāda aizņemšanās potenciālu, pozitīvs, kā jau es minēju, ekonomikas izaugsmes redzējums ir tāds, nu, labs pamats tādam, nu, piesardzīgam optimismam, raugoties uz priekšu. Un arī skatoties no varbūt šī gada tām tendencēm, kā piemēru es varu minēt, ka līdz ar kreditēšanas reklāmas aizliegumu privātpersonām, aizliegumu atcelšanu privātpersonām, bankas ir kļuvušas aktīvākas, reklamējot mājokļu kredītus, īpaši, ja runa ir par dažādām zaļajām iniciatīvām. Un pie tādiem būtiskākajiem secinājumiem, tad šo visu apkopojot, es varētu teikt, ka pieprasījums pēc kredītiem ir bijis piesardzīgs, un es jau izskaidroju, ka pēc. Tas ir galvenokārt dēļ augstajām bāzes likmē un pieaugošo izdevumu dēļ, jo, piemēram, apskatot tādu mājo kreditēšanas nelielu statistiku par to, kāds tad ir bijis vidējais aizņēmēja profils 23. Gadā, tad tur mēs redzam, ka tie ir aizņēmēji vecumā no 31 līdz 35 gadiem ar vidējiem ienākumiem mēnesī virs 2,5 tūkstoša eiro, un vidējā kredīta summa ir 90 000 eiro, kas ir par 5% vairāk nekā 2022. Gadā. Bet, ja raugamies uz mājokļu segmentu, tad tur šīs te vidējās kredīta summas ir nedaudz atšķirīgas. Piemēram, jaunajos mājokļos pagājušajā gadā vidējā kredīta summa ir pieaugusi pat par 13%, sasniedzot vidēji 120 000 eiro. Tas ir saistīts ar būvniecības cenu kāpumu, un līdz ar to arī tas atspoguļojās gala cenā jaunajiem mājokļiem, un tāds viens no novērojumiem ir tāds, ka pagājušā gadā nedaudz tomēr vairāk aizņēmē izvēle krita tieši uz otraizējo tirgu. Bet, lai gan es uzreiz gribu pateikt, ka tie, kas var atļauties, tie ir, tur interesi par jaunajiem mājokļiem ir diezgan liela,
no tāda kopējā kreditēšanas apjoma pagājušā gadā aptuveni 20 līdz 30% kredītus bankas izsniedz jaunajiem mājokļiem tieši, bet turiet kopā gan iegādēji, gan arī celtniecībai. Runājot par koncentrāciju, kurus vairāk izsniedz kredītus un par to reģionālo aspektu, nu, ja, tad tas secinājums ir tomēr tāds, ka nu, galvenokārt tā kreditēšana koncentrējas vietās, kur vairāk dzīvo cilvēku un strādā, bet ir ārkārtīgi liela nozīme arī tieši šī pirktspējai. Par reģioniem droši vien tur varētu runāt vēl vairāk, jo tur ir vēl citi, varbūt tādi objektīvi iemesli, kā piemēram vājāks otrreizējais tirgus vai, piemēram, ir arī bijušas aptaujas, kur respondenti ir minējuši, ka trūkst nu, tādu jaunu kvalitatīvu mājokli reģionos, bet tur ir atkal cits aspekts, jo tirgus vērtība reizēm neļauj, teiksim, pilnvērtīgi bankai nofinansēt būvniecību, jaunas ēkas būvniecību, jo otrreizējais tirgus, diemžēl, un pirktspēja reģionos ir zemāka. Ja mēs, piemēram, salīdzinām vidējos ienākumus Rīgā un ir pat atsevišķās reģiona vietas, kur starpība ir pat divas reizes, ja mēs skatāmies uz pagājušā gada statistiku. Un tas, ko es vairākas reizes jau uzsvēru, tad uzņēmuma finanšu pārskata rāda nu, lielāku potenciālu, nekā tas tiek pašreiz izmantots. Nu, tā, kā tā ir varbūt tās tā vieta, kur runāt par lielākām varbūt ambīcijām un iespējām bankām satikt savus klientus. Ja runājam par to, kā ir bijis līdz šim, tad līdz šim nozares asociācija ir veidojusi aprēķins par kreditēšanas iespējām vairāk tādā gada griezumā, bet raugoties ilgtermiņā un raugoties tādā vairāku gadu perspektīvā, mēs redzam, ka ilgtspēja ir joma ar vislielāko kreditēšanas potenciālu. Un es teiktu tā, ka ilgtspēja ar vienu vairāk ienāk ne tikai banku, bet arī iedzīvotāju dienas kārtībā. Kaut vai kā vienu piemēru varam minēt to, ka pašreizēji mājokļi, kas vairumā gadījumā ir būvēti vairāk nekā pirms 30 gadiem, un to renovācija ir ne tikai liels kreditēšanas potenciāls bankām, bet tas ir arī liels potenciāls iedzīvotājiem, kā uzlabot savu mājokļu kvalitāti. Tāpēc runājot par nākotni, par vīziju 2030, tad noteikti mēs esam izdarījuši secinājumu, un, ka ilgtspēja ir uz palikšanu, un tā ir te, un tā būs. Runājot par ilgtspēju, es teiktu, arī šai tēmai ir tādas nu, divas perspektīvas. Viena ir iespēja, otra ir pienākumi. Un tas ir katra nu, teiksim, paša ziņā, kā izvēlēties vai, un kā apvienot šīs te abas divas perspektīvas. Un kā pienākumus varbūt pārvērst iespējā un otrādāk. Bet tajā pat laikā ilgtspējas mērķu sasniegšana un ilgtspēja tas ir nu, tāds tā kā komandas darbs. Un šajā ziņā ir noteikti svarīgi, kad sadarbojas visas iesaistītās puses. Gan valsts kā politikas veidotāji, kas nosaka noteikumus, gan uzņēmēji un iedzīvotāji, kas šīs iespējas nu, tā kā realizē, un bankas, finanšu sektors, kas ir atbalsts šo iespēju realizācijā. Bez visu pušu sadarbības nu, ilgtspējas mērķu sasniegšana varētu būt diezgan apgrūtināta. Tā. Paldies jums liels, milzīgs paldies Aineram Balceram par prezentāciju. Paldies par aplausiem.
Un mēs tiešām pēc mirkļa turpināsim ar diskusiju kreditēšanu šodien un vīzija 2030. Un tātad dzirdot to, ko stāstīja Valcerkungs, modelējot kreditēšanu 2030. Gadam, finanšu sektors tātad priekšplānā tiešām izvirza ilgspējīgu jeb zaļo kreditēšanu, kur vērojams ir šīs tad divas ļoti svarīgās perspektīvas. Viena tie ir pienākumi, kas saistīta ar uzņēmumu apzināto sekošanu līdz savai ekopēdai un tās, protams, arī mērķtiecīgai samazināšanai. Un otra, tās ir iespējas, kas uzlabojot uzņēmumu procesu var, protams, radīt arī lielāku efektivitāti un mazākus izdevumus ilgtermiņā. Ir laiks diskusijai, un to mēs sāksim jau pēc maza brītiņa, tāpēc es aicināšu diskusijas dalībniekus ieņemt vietas. Un mēs dodamies uz priekšu, un kā jau mēs arī dzirdējām prezentācijas noslēgumā, kārkārtīgi ir svarīga šī sadarbība no dažādām pusēm un visu pušu ieinteresētība un vienots skatījums uz nākotni. Un tieši tāpēc es arī šodien priecājos iepazīstināt jūs ar šīs dienas diskusijas dalībniekiem. Un tātad šodien šeit ir Kaspars Melnis, Latvijas Republikas klimata un enerģētikas ministrs. Labdien! Labdien! Tāpat arī Andris Kužnieks, Eiropas komisijas pārstāvniecības vadītājs, vietnieks un politikas nodaļas vadītājs. Labdien! Kristīna Černāja Mežmale, Latvijas bankas padomes locekle. Sveika, Kristīna. Nora Pastore, Finanšu nozares asociācijas ilgtspējas darba grupas pārstāve, Signet bankas ilgtspējas vadītāji. Sveicināti. Un Ilze Garoza, KPMG, ESG un ilgtspējas konsultācija pakalpojumu vadītāji. Sveiki. Pateicos par to, ka jūs esat šodien šeit klāt. Nu, mēs dzirdējām par to, ka ilgtspēja ir uz palikšanu. Bet ja mums būtu jārunā šobrīd par to, kā tad izskatās tāda ilgtspējas apzināšanās šobrīd iedzīvotāju acīs, uzņēmēju acīs, kā jūs to redzat, kur mēs tad šobrīd esam, kāda būtu varbūt tā vidējā temperatūra? Mēļņa kungs, varbūt sāksim ar jums. Es gribētu teikt, ka mēs atveramies sākumā. Process, jo mēs ir jāmācās no kļūdām tur, kur mēs esam. Es redzu, ka lielisks piemērs ir ēku siltināšana. Mēs bijām uzlikuši stipri ambiciozākus mērķus, kurus mēs neesam sasnieguši. Īsti pateikt, ka problēmas ir programmā vai atbalstā nevaram, tāpēc, ka mēs redzam, ir vietas, kur ļoti labi attīstās projekti. Ir labi piemēri, kā Valmiera Sigula, kur ļoti daudz siltuma mērķis un ļoti kolosāli, viņiem ir lieliski piemēri. Un ir pilsētas pašos, kur tas nenotiek. Skaidrs, ka tas ir viens no tiem galvenajiem runājot, ir cilvēciskais faktors. Tā ir tā cilvēka apziņa. Vēlmi iet tālāk, un es teiktu, tas viens no mūsu izaicinājumu, kā ministrija ir vienkārši skaidrāt publikai un stāstīt cilvēkiem, kur mēs ejam, kāpēc mēs to darām, kāda ir tie pienesumi. Un tas vienīgi gribētu likt uzsvaru, ka tās ir iespējas, ko mēs varam izmantot, lai kļūtu nu, kaut vai sakoptākā. Nu, visiem ir patīkamāk pilsēta Eiropa, kur ir skaistas rajona, kur ir nosiltināts mājas, tā vide ir nerunāt jau par ekonomiskiem ieguvumiem par to pašu siltumu, kas ir interesi, ka tā ir tāds pats Siguldas piemērs, kur rajonā viņi nosiltināja lielu daļu mājas, un tev parādās brīvā siltumenerģija, un tu vari pieslēgt slimnīcu pie tās pašas katlumājas, pie tās pašas jaudas, pie tām pašām emisijām, kur tu radi tajā katlumājā, jau turpat. Un tās ir tās iespējas, kur mums vajag vairāk stāstīt par izmantošanu. Un līdz ar to skatoties, nu, jāatzīst, jā, neiet līdz šim tik raiti, un tā viena no tām lietām tiešām ir, ka cilvēkiem ir jāstāsta, jārunā, jāizglīto. Nu, tur mēs esam jāatzīst, kā latvieši diezgan kūtri. Andri, kādas jums ir sajūtas par to, kā tad ir ar to iedzīvotāju cilvēku vispār apziņu par ilgtspējas jautājumu būtiskumu šobrīd? Jā, paldies. Labdien visiem. Prieks uzrunāt jūs kreditēšanas indeksa prezentācijā. Patiesībā varētu arī turpināt ar noslēgumu slaidu, kur bija pateikts, ka ilgtspēja ir uz palikšanu. Un patiesībā ilgtspēja jau nav nekas tik ļoti jauns, ja mēs skatāmies tādā globālā mērogā, jo Kyoto protokols tika apstiprināts 1990. Gadā. Ilgtspējīgas attīstības mērķus, kuriem mēs visi virzamies jau 24 gadus atpakaļ 2000. Gadā.
Un skaidrs, ka liela daļa no politikām gan Eiropas Savienībā, gan Eiropas institūcijās, gan arī dalībvalstīs ir virzītas uz šo ilgspējas jautājumu. Un es teiktu, tas pats zaļais kurss ir tikai viens no elementiem, ja? Jo varēja arī nenosaukt par zaļo kursu savulaik Ursula von der Leyen, mēs tāpat virzītos uz ilgtspēju, uz klimata neutralitāti. Tā kā tas varbūt bija tāds zināms brandings šim jautājumam. Jautājumā par sabiedrību, es domāju, ka tas ir mūsu viss kopējs uzdevums, turpināt izglītot sabiedrību, jo pavisam nesen redzēju vienā no aptaujām pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām, ka klimata jautājumi nebūtu nav iedzīvotāju top, teiksim, tur trīs jautājumos, kas nozīmē, ka no vienas puses tas ir slikti, jo mums par to ir jāatgādina, un no otras puses mēs arī saprotam, ka ir daudz citu, varbūt lielāki izaicinājumi, skatoties gan nu, tādā politiskā kontekstā, gan arī nu, virzoties uz Eiropas parlamenta vēlēšanām. Bet es domāju, ka nu, šis process notiek, un tas tiešām ir neapturams. Mēs redzam, ka viena no iespējām atkal kreditēšanas indeksā skatoties ir tātad zaļā kreditēšana. Mēs redzam, ka mums arī diskusijas vidū ir cilvēki, kur varbūt finanšu sektorā tāda amata pirms 10 gadiem nebija, vai ne? Ilgtspēja, konsultācijas un tā tālāk. Tā es domāju, ka tas ir tāds nu, process, kas ir, kur mēs esam procesa vidū. Mm-hmm. Un 30. Gads skaidrs, ka būs tāds atskaits punkts, kur varēs vērtēt, kā ir gājis. Ne tikai ilgtspējā, bet arī klimatmērķa sasniegšanā. Mm-hmm. Es varbūt varu paturpināt, jo minējot arī jā, par šīm to aptaujām. Tieši kā reiz, manuprāt, kad nedēļa atpakaļ bija SKDS aptauja publicēta, un kur bija atziņa jā, par to, ka, nu, ja mēs skatāmies uz sabiedrības atbildēm, tad šobrīd apmēram vēl 51% tomēr saka, ka nē, ka šie jautājumi nav svarīgi, nu, kas ir salīdzinoši liels tomēr īpatsvars. Un kas varbūt bija tāds satraucošākais moments šajos secinājumos bija tas, ka šo aptauju SKDS veic jau no 2007. Gada, tāds jau garš periods, un ka šajā gadā šie aptaujas rezultāti tieši šajā proporcijā par iedzīvotājiem, kuriem tas neliekās svarīgi, bija vislielākais. Un teiksim tā, tad līdzīga situācija vai līdzīga noskaņojuma mēs arī redzam nozarē, finanšu nozarē arī uzņēmumos. Nedaudz tāds pozitīvāks tendences viennozīmīgi ir lielajos uzņēmumos vai arī uzņēmumos, kas strādā dažādās starptautiskās vai Eiropas piegāžu ķēdēs. Jo tur tā motivācija un spiediens arī no partneriem, no sadarbības partneriem ir bijis jau ātrāks un lielāks, un attiecīgi šis jautājums ir jau vairāk jau ir zināms, kas ir sagaidāms un tā. Bet ja mēs skatāmies uz tādu vietējo uzņēmēju, tad skaidrs, ka tas jautājums vēl ir, noteiksim tā, jautājumi ir vairāk nekā atbilžu, un tas pieņemšanas līmenis tomēr ir zems. Bet jā, es pievienojos par to, ka, nu, principā, es domāju, ka šie secinājumi nav nekādā ziņā pārsteigums, jo neskatoties uz to, ka ilgtspēja ir kā jau tādā globālā un pasaules dienas kārtībā ir gan sen, nu, tad tomēr, jā, tas... Atkal tādā praktiskās izpausmēs, varbūt mums tās informācijas vēl nedaudz pietrūkst, un tā kā, nu, tas ir tāds laika jautājums, un to mums varbūt nevajadzētu to šobrīd uzskatīt kā tādu lielu neveiksmi vai neizdošanos, bet vairāk uzskatīt to kā par savu uzdevumu, uz kuru mums tagad šobrīd koncentrēties visām šeit iesaistītajām, interesētajām pusēm. Jā, ļoti labi, ka jūs to arī aptauju pieminējāt. Es domāju, arī tas, ko Andris sacīja, gan ģeopolitiskais konteksts, gan arī tāpat mēs redzam dažādas informatīvās kampaņas, kas ir aktuālas arī mediju un sociālo tīklu vidē, kas, protams, kopumā ietekmē iedzīvotāju skatījumu un viedokli. Kristīna, kā jūs redzat no tāds Latvijas Bankas varbūt perspektīvas? Jā, varbūt sākotnēji kopumā skatoties, protams, tas apzināšanās stāsts ir pats sākuma punkts, un ne visi spēles dalībnieki to apzinās. Sabiedrībā ir cilvēki, kas varbūt netik ļoti saprot to ietekmi, kāda tā varētu būt, bet būtiski ir saprast, ko tas mums var maksāt. Un bieži vien mēs to saistam, ka tas ir banku finansējums, tie ir lielāki izdevumi, tie ir lielāki rēķini par mūsu ikdienas pakalpojumiem, bet patiesībā tas var ļoti daudz maksāt mūsu tautsaimniecībai.
Un mēs Latvijas Bankā apkopojam dažādas tendences un analizējam tās, un tādas kā demogrāfija, globalizācija, inovācijas, digitalizācija, kas jau ir tādi ierasti faktori, bet ja mēs skatāmies papildus, mums ir jauna šķautne šī ta ilgtspēja, un ilgtspēja kā tāds fundamentāls pamat elements, kur mēs skatoties līdzi, kas notiek ar, gan ar klimata pārmaiņām, gan ar bioloģiskās daudzveidības zudumu, tas var atstāt ļoti negatīvu ietekmi uz mūsu tautsaimniecību. Lauksaimniecības jomā, uzņēmējdarbībā, globālajos tirgos, eksporta jomā tā ietekme tur būs. Ir tāds diezgan patīk cilvēkiem runāt, kad zaļais kurs tā ir reliģija, tur ir kaut kāda nenormāla apmātība Eiropā par to runāt. Nē, tā ir globāla saruna, tas ir globāls dialogs, un mēs, kamēr mēs šeit diskutējam, Brazīlijā notikuši milzu plūdu, kur reģionos šobrīd tiek sagrauts vietējās ekonomikas. Un, ja mēs atceramies pagājušā gada vētras ietekmi Tērvetē un Dobeles rajonā, tas tiešām aptur uzņēmējdarbību uz kādu laiku. Tie ir ļoti lieli izdevumi, un tas ietekmē mūsu tautsaimniecību. Līdz ar to var spriest par to, ka tā ir reliģija, var spriest par to, ka tas viss ir Eiropas uzstādījums, bet patiesībā tās ir rūpes par mūsu valsti, par mūsu tautsaimniecību, un pat satversmē tas vies cauri, kad ilgtspējīga attīstība ir mūsu pamatlikuma pamatdoma. Ilze? Jā, ja drīkst izteikties, paldies par diskusiju. Ministra kungs sākumā minēja, ka mēs esam sākuma posmā, es izmantošu citu terminoloģiju, mēs esam absolūtā nolīguma stadijā par to, ka šie izaicinājumi, kas mums stāv priekšā vidas, sociālās un pārvaldības jomās, ka tie mums neskar. Un man liekas, ka tā ir vēl bīstamāka lieta, nevis nostādīt prioritātes, pateikt, ka mūsu ģeopolitiskie izaicinājumi ir augstāk par šiem, bet pateikt, ka mēs taču dzīvojam tik zaļā valstī. Un man liekas, tas mūsu maldīgie priekšstati par to, kāda ir situācija Latvijā attiecībā uz klimata pārmaiņu mazināšanu, arī uz bioloģisko daudzveidību, tie pašiem mūsu ūdens resursiem dzīvoja pie vienas no pasaules netīrākajām jūrām. Es domāju, noliedzot šo realitāti, mēs nodaram daudz lielāku kaitējumu nekā atzīstot to, ka izaicinājumi ir, bet mums ir citas prioritātes. Un to mēs arī skatāmies, nu, kad šī Eiropas zaļais kurs tiek virzīts arī iesaistot uzņēmumus, un skatoties arī, kam šis kļūst par saistošu pienākumu piedalīties šajā ilgtspējas ziņošanas praksē. Mēs, paskatoties uzņēmums, kas ir gatavojuši šādas pārskatus, nu, tie ir viena piektā daļa no tiem, uz ko tas būs šis pienākums attiecināms. Līdz ar to, jā, mēs esam noliegumā, un mēs esam tiešām ļoti tādā nu, sākuma posmā. Es gribētu aicināt, varbūt klimata ministru šobrīd pakomentēt arī nu, jūsu skatījumus to šo noliegumu fāzi. Nu, ir daudz faktu, kas par to arī liecina. Es gribētu tā kā viesti nelielu skaidrību. Mēs izsakamies ar šeit, nu, ka Eiropa ir kaut kur tur. Pirmkārt, mēs paši bijām pie tā galda un kā paši kopā vienojamies par zaļajiem mērķiem. Arī mēs paši. Līdz ar to, man liekas, vajadzētu sākt to diskusiju, kur mēs ejam uz zaļajiem mērķiem Eiropā. Jo tas, man liekas, dažkārt arī sabiedrība runājot, mums rodās tā, nu, kāds mums to lika. Nu nē, mēs paši nosprodām, mēs paši vienam. Tas, ka varbūt, jā, mēs nespējām aizstāvēt varbūt savus kaut kādus tur nianses, tā ir mūsu problēma. Un tā ir tāda viena arguments, ko es gribu izteikt, līdz ar to tad mainīt to domāšanu, ka mēs kopīgi atņēmāmies, tad skatāmies, kā mēs varam veiksmīgāk sasniegt, kas ir ļoti būtiski. Es gribētu teikt, ka viens no tādiem lielākajiem izaicinājumiem, saskatoties tagad ar zaļajiem mērķiem, ir... Mums ļoti patīk mācīt citus, kā vajag transformēties, mainīties. Īpaši tagad, redzot, kā mums ir tās diskusijas par tiem zaļajiem iespējām, kā mainīties, mēs esam ļoti gudri mācīt citus nozares, kā vajag. Bet mēs neesam gatavi mainīties. Īpaši tas ļoti labi redzams, jebkuros sektoros, parunājas ar lauksaimniecības sektoru, saka, nē, pie mums neko nedarīt, lai transporta nozara mainās. Transporta nozara saka, nē, mēs neko nevaram, lai mainās lauksaimnieki, viņi vairāk piesamo. Un tā mēs ejam pa riņķi. Un tā ir tā lielākā problēma, ka mēs nevaram apsēsties savā ziņā kopīgi, skatāmies, ko katrs no mūsu varam izdarīt, kur ir jēgpilni un ekonomiski pamatoti, un tad ejam uz priekšu, bet tam jābūt, un arī tas lielākais izaicinājums, jo jāmainās jau arī būs arī sabiedrībai. Mm-hmm. Arī katram no mums būs jāmaina, varbūt jāpadomā savu ikdienas rituālu, un sāksim ar tādām mazām lietām, tāpat atkrisumu šķirošanu, jā, viņi būs, bet tas būs jādara pašam. Un es domāju, ka tas ir tas lielākā pretestība no sabiedrībai. Mēs gudri varam runāt, bet tā, kad vajag darīt pašam, nu, tad ļoti labs piemērs par reiku siltināšanu. Man liekas, nevienam nav jāstāst, cik viņi ir kolosāli labu, gan sakārto, gan vidi. Bet tad beigās, kad vajag pašam pieņemt to lēmumu, nē, man liekam, tomēr nevajag.
Un tā ir tā realitāte un lielākā diskusija, kur ir arī informācijas ir ļoti daudz. Es piekrītu, ka lielākais ir tas, ka kā viņi aiznes līdz sabiedrībai. Jo tas ir tas izaicinājums, kā izskaidrot un lai cilvēks to sadzird vēlās, jo patreiz tur ir daudz, kur ir kolosāls, gan ekonomiskais pienesums. Nu, nav īsti pat jāstāsta tie labumi, bet tas ir izaicinājums. Nu, izskaidrošanas darbs cilvēku, un jūs minējāt, ka problēma ir tā, ka nevēlas, piemēram, mainīties. Bet varbūt vēl iezīmējot, kas ir tie problēma jautājumi, lai virzītos ilgtspējas virzienā uzņēmē darbības, piemēram, segmentā, kas ir tie būtiskākie šķērši, ko jūs vēl redzat bez, kā jūs minējāt, nevēlēšanās mainīties, vai varbūt nu, tas, ko no jūsu sacītā izriet informācijas trūkums, komunikācijas trūkums? Es varētu teikt, ka drīzāk vēlme kā tāda. Nu, tas ir tas pamats, jo ir labi piemēri, kas to jau dara un iet uz priekšu. Nu, nevaram pateikt, ka mums nav labi piemēri, gan lauksaimniecībā, gan mežsaimniecībā, gan uzņēmējdarbībā. Ir kolosāli piemēri, kur cilvēki to dara. Un tie ir uzņēmēji, kas atrodas tepat Latvijā. Nu, nav kaut kur citur, viņiem bija tā pati informācija. Labi, es piekrītu, varbūt tiešām, kur strādā ar starptautiskajiem uzņēmējiem, viņiem vēl lielāka zināšana uz tā bāze. Un tas ir kaut vai tāds mazs piemērs, kas man arī tagad vairāk runājot par to visu zaļo kursu, grūti saprotams, kāpēc. Ja visā Eiropā Green Deal ir zaļā vienošanās, mums ir zaļais kurs, ka mums kāds parādīja kursu. Bet zaļā vienošanās ir, kad sēd pie galda diskutē un pieņem sev labvēlīgus lēmumus. Un tad ejam. Arī tas, kas tagad notiek tā sabiedrībā, mēs jau nediskutējam par zaļajiem mērķiem, cik no viņiem ir labi vai slikti, mums ir vienkārši. Vai nu visi slikti, vai nu visi labi. Skaidrs, ka zaļajā virzienā ir arī savi mīnus, protams. Bet pateikt, ka viņš ir vai labs vai slikts, nē, nu runājam konkrēti par nozarēm, detaļām, labām lietām. Spilgti piemēri ir saules paneļi, ir uzņēmumi, kas liek tu iekonomēt gan finansiāli, gan arī ražojot to pašu elektroniku, gan neatkarīgi. Pieliekam to pašu energodrošību kopējo, ka viņi ražo, un tās ir daudz labas lietas. Kolēģi, gribētu arī varējiem jautāt, kur jūs varbūt saredzat tos problēmu jautājumus, vai jūs piekrītat ministra kungam, vai vēl ir kas papildināms un varbūt citas dimensijas šim jā, visam? Es noteikti labprāt papildinātu ministra kungs pareizi minā tiem uzņēmumiem, kas saskarās ar starptautisko vidi. Viņi jau ir daudz ātrāk apzinājušies, ka viņi būs bez biznesa, ja viņi neieviesīs šīs te prakses. Un viņi redz šobrīd arī šo te pievienoto vērtību, kad viņi ir konkurētspējīgi globālā vidē. Vietējā tirgotā prasība vēl no sabiedrības nevienmēr ir tik augstā līmenī. Tas ir tas pirmām kārtām izglītojošais darbs, un te es arī aicinātu visus iesaistītās puses padomāt par jauno paaudzi, kas aug. Viņi ir ļoti prasīgi šajā jomā, un tie ir jaunie klienti. Un viņiem diezgan daudz ir skaidrs ambīcijas par to, kādu produktu viņi vēlas iegādāties vai kādu pakalpojumu vēlas saņemties vai pie kāda darba devēja strādāt. Un līdz ar to šie faktori ir jāsāk ņemt vērā, un ja mēs nerīkosimies šobrīd, šis te adaptācijas laiks, kas mums ir dots, viņš nenotiks. Līdz ar to ir jādomā gan par adaptāciju, kā pielāgoties klimata pārmaiņām, kā sagatavoties transformācijas jomā šīm te jaunām prasībām, kas būs, un vienkārši darīt lietas, nu, neiet tajā nolieguma fāzē. Protams, daudz mājasdarba arī ir valsts pusē darāmi, par kuriem mēs arī aktīvi diskutējam dažādos fórumos, bet arī tur darbs notiek. Nore? Jā, nu es varbūt paturpināšu vēl par to komunikāciju. Atcerieties, kādreiz mēs runājam par globālo sasilšanu. Ja, kas bija tāds ļoti tād labs piemērs komunikācijas kļūdai, jo patiesībā, nu kā mēs klausāmies, kas ir globālā sasilšana? Principā nekas draudīgs neizklausās, kuram no mums nepatiktos dzīvot, nu, par dažiem grādiem siltākā pasaulē. Tāpēc šobrīd vai šis termins netiek izmantots, tiek izmantots klimata pārmaiņas. Pat klimata krīze, nu jau daudzās, Andris piekritīs Eiropā, pat jau šobrīd jā. Jā, un par to komunikāciju tātad, nu jā, absolūti pievienojos par to, ka arī mums pašiem, kas mēs runājam, arī tie uzņēmumi, kas ir ieviešuši jau tātad ilgtspējas prakses, kad ir mainīt to prizmu par to, kā mēs runājam par ilgtspēju. Jo nu, divas tādas šķautnes, starp kurām, manuprāt, pēc iespējas vajadzētu izvairīties, viens ir arī tāds bišķi tāds emocionālais, tāds piesitiets, ja tā varētu teikt, vai tāda misijas sūtības apziņa par to, ka tagad nu, ilgtspēja tas nozīmē būt labam vai kaut kādā veidā labākam, nu, kas, nu, tas droši vien nav tāds pats tāds pragmatiskākais iemesls, kāpēc veikt kaut kādas pārmaiņas vai neveikt savukārt kaut kādas darbības. Un otrs ir, jā, šis fonds par Eiropas uzlikto pienākumu, kas mums visiem tagad draud iznīcināt mūsu lauksaimniecību, mežsaimniecību un vēl nezinu ko. Tā kā, nu, tās ir tās komunikācijas virzienus, kuras mums tiešām vajadzētu izvairīties, nerunāt par to šādā veidā.
Un, jo, nu, tāpat laikā, ja mēs paskatāmies nu, tā, pēc būtības un pragmātiski un ilgtermiņā par to, kādas var būt šīs ilgtspējas sekas vai, teiksim, ilgtspējas prakses neievērošanas sekas, tad nu, liekas visai loģiski nonākt pie secinājuma, ka ilgtspēja tiešām vai tāda ilgtspējas prakses ieviešana ir vienīgais saprātīgais veids, kādā veidā mums nu, turpmāk veidot savu uzņēmējdarbību un arī savu dzīvesveidu. Ja es varu, es papildināšu ar tādu pragmatisku viedokli, pat ja mani neuztrauc, ne planēta, ne daba, ne tas, kas notiek ar klimatu, tad jāapzinās, ka šī te transformācija, adaptācija un pārmaiņas klimata jomā, gan bioloģiskās daudzveidības zudums, ir tiešā ietekmē uz mūsu ekonomiku. Jā. Praktiski iznīks nozares, kuras šobrīd darbojās un atsakās domāt par to, ka tas viņus ietekmēs. Tā ir tāda skaudra pragmatiska apzināšanās, un tas ir nav par koku apskaušanu vai puķu bērnu ēru, bet tas ir tiešām par ekonomiskām pamatvērtībām, kuras ir būtiskas, ja mēs gribam turpināt kā valsts attīstīties un konkurēt globālā mērogā. Jā, es varbūt arī vēl papildināšu, ka man liekas, ka tas ļoti bīstams tieši moments ir, ko mēs nu, dzirdam ar laiku plēkam arī no uzņēmiem, tad uz jautājumos vai komentāros, kuros pasākumos un konferencēs ir par to, ka šī ilgtspējas prasības grauju mūsu konkurētspēja, respektīvi vai nu konkurētā uzņēmuma vai valsts kā tādas, un kas ir atkal nu, absolūti atžgārnes, nu, vai tā varbūt nav pareizi teikt, bet nu, tāds bīstams apgalvojums, un šeit ir ļoti svarīga tomēr tā komunikācijas un skaidrošanas loma, un jā, mēs darām, un mēs skaidrojam, tomēr, nu, man liekas, ka tur vēl ir ļoti, ļoti, ļoti liels un tāls ceļš ejams arī, lai tā komunikācija arī no politikas veidotājiem, lai tā stratēģija būtu skaidra un saprotama un konsekventa un pie kuras mēs arī pieturamies un ka mēs tiešām arī Latvijas līmenī, ka mēs apzināmies to, ka mums šie jautājumi ir svarīgi, un mēs viņus pasakām, ka tie mums ir svarīgi nevis kā Eiropas sastāvdaļā, bet mums kā Latvijai. Vai arī nav svarīgi, arī ne ir atbildi. Nu, bet, nu, katrā ziņā vissliktākais būtu ir šī te kaut kāda svārstības un nezināšana. Andris? Es varētu pagriezt šo diskusiju tādā rakursā minot, ka skaidrs, ka Eiropas Savienība sniedz pietiekami lielas iespējas, tā skaitā arī Eiropas Savienības finansējums no dažādajiem finanšu instrumentiem, kas kopumā, starp citu, Latvijā kopš iestāšanās Eiropas Savienībā jau sastāda 18 miljārdus eiro. Un skaidrs, ka esošā kohēzijas programma perioda aktivitātes fondi, gan arī ANM, jeb atvesaļošanās noturības mehānisma fondi, lielā mērā nu, finansē tātad šo zaļo un digitālo pāreju, bet mēs arī saprotam, ka ar publiskajām finansēm nebūs pietiekami. Jā. Tāpēc nu, savā ziņā arī šī diskusija ir par to, ka, nu, manuprāt, Eiropas Savienība ir uzlikusi ietvaru iespēju. Tātad gan ir šī atskaitīšanās, jeb ziņošana, gan arī taksonomija, kur mēs visi vienādi saprotam, nu, kas ir ilgtspējīgs projekts, kā viņu finansēt, gan arī, teiksim, dažādi finanšu instrumenti, tāpat Eiropas investīciju banka, kurā visu laiku Latvijai saka, izmantojiet iespējas, nu, tur, protams, var diskutēt, kādas ir tās iespējas. Es domāju, ka tas ir tas ietvars, uz kuru mums ir jāskatās arī šajā diskusijā, lai, nu, tā diskusija sasniegtu, mēs runājam par sabiedrību, bet arī, nu, teiksim, ekonomikas kodols Latvijā ir mazie video uzņēmumi, tātad. Lai šie uzņēmumi apzinātos šīs iespējas. Jā. Un arī kaut kādā mērā krīzes varbūt palīdz. Jā, jā. Mums bija energocenu krīze, tad ne tikai iedzīvotāji, bet arī uzņēmumi centās samazināt izmaksas. Tātad skatīties, kur var saimniekot savādāk, zaļāk. Jā, es gribēju varbūt paturpināt, ministra kungs minēja šo vārdu vienošanos un arī sasaistot ar šīs dienas tēmu. Eiropa tātad ir vienojusies pārorientēties uz šo ilgtspējīgāku ekonomiku, tas nozīmē arī ar uz finanšu kapitālu pārorientāciju šajā virzienā. Un tā ir tā mūsu izvēle. Mēs redzam, ka Eiropā nu, ir šis kurs vai vienošanās ir pieņemta un ka mēs izdomājam, ka mēs Latvijā spēlēsim pēc citiem nosacījumiem, mēs šo ignorēsim. Un tad nonākot pie tā, kāda ir mūsu konkurētspēja. Ja mēs neesam pat
gatava apzināt, kāda ir mūsu situācija, kur nevēl nosprost savus konkrētus saistošus mērķus. Mēs faktiski izslēdzamies ārā no šīs kopējās Eiropas vai globālās finanšu aprits, un tādā ziņā ar jau vāju finansētu ekonomiku mēs faktiski kļūstam vēl vājāk. Tikai tāpēc, ka mēs uzskatām, ka tas uz mums neatiecās, ka tas ir kaut kāds Eiropas īstenotais kurs. Un pirms sarunas mums arī bija, kā mēs eksternalizējam, mēs lietojam šo jēdzienu ESG, kas ir abreviācija no angļu valodas. Es domāju, ka mums ir laiks lokalizēt. Šis ir uz palikšanu. Mēs runājam, es arī citos pasākumās esmu minējis, mums ir VSP, vīdes sociālās pārvaldības tēma, ka mēs neuztveram to, ka kaut kas ārējs, bet ka mēs tiešām to pārnesam uz savu ikdienas praksi, gan uzņēmēju darbībā, gan arī valsts pārvaldē. Ministra kungs, jā, mēs dzirdējām šo Eiropas kontekstu. Nu, tas, ko daudziem arī ir svarīgi sadzirdēt par tādu kopējo valsts vienoto stratēģiju, kāda tā ir valsts atbalsta stratēģija uzņēmumiem ceļā uz ilgtspējīgu transformāciju, tās vīzijas galvenais punkts. Patreiz mēs pie tā strādājam. Viens no lielākiem izaicinājumiem tiešām, kā man kā ministri ir nacionāls klimata plāns, kur ir tiešām apvienots, jo mēs viņu patiesi vēlamies uztaisīt jēgpilnu to dokumentu, lai būtu atsaucas redzējums, un tur ir tā lielā stīvēšanā starp nozarēm. Jā, un tas ir lielākais izaicinājums, jo mēs tur arī mēs negribam uzlikt citām nozarēm, kur mēs neesam ekspert transporta sektors, kaut kā transporta ministrija, lauksaimniecības ministrija, no to sektoru, ko viņam darīt. Mēs gaidām, kad viņi kā nozares eksperti atnāks ar saviem redzējumiem, rīcībām, kā to var sasniegt. Un tad mēs no savas puses ministrija gatavi apkopot, izanalizēt un saprast, cik tas maksā, lai saprast, kā mēs to ejam. Līdz ar to tas runāja par to kopēju vīziju, mēs pie viņa strādājam. Bet atgriežos vēl pie tā tēmas par uzņēmējdarbību, arī no uzņēmējdarbības pieredzes, var pateikt, ir viena lieta. Tajā momentā, kad tu pārstāji attīstīties, tu degradējies, jo viss pārējais attīstās. Un tagad ir tieši tas pats moments. Mēs tikai runājam par ilgtspēju, bet tas posms vienkārši, vai tu ej tālāk un attīsties, jo runājot ar visu uzņēmumu, kas tajā virzienā iet, viņi to dara ekonomisku aprēķinu dēļ, viņi iet līdzi, un tad ja, tu vari to nedarīt. Tu vari palikt uz vietas, bet tad tu rēķinies pēc 5-7 gadiem, tu būsi ārpus konkurences, un tu vairāk nespējas nokļūt nozari, kur iet uz priekšu. Un te, man liekas, ir jāsaprot vienkārši, jo arī skatoties uzņēmumi, nu tie, es teiktu, nu, vien no labākajiem piemēriem, nu viņi visi iet tur. Es neesmu redzējis neviens no tādiem veiksmīgākajiem veiksmes stāstiem, kas iet eksportā, ka viņi to nedara. Jo viņi redz, kas notiek pārējā pasaulē, un te arī ir jāsaprot mums pašiem. Nu, vai mēs kā valsts gribam iet vai ne, jo skaidrs, ka būs jāmainās. Un tā mainīšanās ir tas, kas mums ir grūtāk. Mums viegli pateikt, lai mainās citi. Nu, kā jūs redzat, kā valsts var nākt talkā, kā valsts var atbalstīt? Kas varbūt tās ieceres šobrīd, ko jūs jau varat sacīt, piemēram, kas varbūt tie atbalsta mehānismi, kurus tiek plānots īstenot nākotnē, piemēram, uzņēmumiem un to atbalstam? Mēs ejam pirmkārt no savas puses, mēs skatāmies, kur mēs varam palīdzēt tie, kas uzņēmumi paši vēlās. Ir kaut kā tāda mazā niansa ar pieslēgumiem, kas vēlēs priekš pašpatēriņu uzstādīt. Tur mēs skatījāmies maksimāli, lai cilvēkiem ir iespēja realizēt to savus jau iniciēt idejas, kur tev neprasa pat no valsts kādu lietu, tikai vienkārši sakārtot jēgpilni, lai iet uz priekšu uzņēmumi, kas paši to vēlās. No valsts puses mēs skatāmies, ir daudz programmas, kā realizēt spriegt gan pašvaldībai, gan uzņēmējiem, gan elektroauto, gan uzlādes iekārtām elektroauto, kur mēs skatām tās mazās nienas, kur iet uz priekšu. Bet, protams, tās gala lielās iespējas, gribētu teikt, nu arī no tādas uzņēmēja vides, nu, varbūt tas kaut kā izklausīs, tā varbūt nejauki nedaudz, bet nu, pārstāsim gaidīt, ka kāds mums atnāks un iedos kaut ko. Nu, paņemam to, ko varam izdarīt. Nu, ir labas lietas, kur tā kā, nu, saka, nāciet, ņemiet, dariet, bet tā vēl liek, nē, mums vajag, lai kāds atnāk un iedot, nu, vēl, lai izdara mūsu vietā. Nu, diemžēl, jāsaka, nu, tā nebūs, mēs tā nevaram ar tādu neretīvu visu laiku iet uz priekšu, nu, kas mums palīdzēs, jo tā vēl liek, man jau liekas, kā policētu skatos, nu, re, kur ir uzņēmies, kas pats dara, visi iet uz priekšu, viņam nevajag, un atkal kāds, kurš saka, nē, es kaut ko gaidu. Ja mēs tā vienmēr gaidām uz kaut ko, gaidām, kamēr beigās skatāmies, Lietuva aizgāja uz priekšu, Igaunija aizgāja uz priekšu, mēs atpaliekam, mēs turpinām gaidīt. Nu, labs piemērs varam runāt kaut vai tagad par to pašu vēja enerģiju. Kur mēs cenšam runāt, mēs arī taisiem SKD's aptaujā lielākā daļa iedzīvotāju vairāk nekā 70% atbalsta zaļo vēja enerģiju. Un tā, kad tu sāc runāt, kur, tikai ne pie manis. Nu, tad es izdomājam, vai mēs viņu vajag vai nevajag, jo kaut kur jau tam vējam būs jāatrodās galu galā, jo ja ne pie manis, ne pie viena tūmā nebūs, nu, tad Latvija vienkārši viņa nebūs. Un tad reikinam ar tām konsekvencēm, kas aizies, ka lētāk elektroenerģija mums nebūs, bet būs atkal Lietuva, Igaunija atkal aizies uz priekšu. Tur aizies arī uzņēmēji, kas gribēs zaļās tehnoloģijas ieviest. Bet tad mēs kopīgi viskā valsts apzināmies, ka to mums nevajag.
Jo tā ir tā realitāte, ar ko mēs saskaramies, analizējot te uz priekšu, un mēs cenšamies runāt, iet uz priekšu, bet beigās tāpat būs mūsu sabiedrībai, kam jāmainās un jāiet uz priekšu. Kristīne? Jā, es gribēju papildināt, ka šis viss prasīs apjomīgu finansējumu. Un pasaulē moderni šobrīd runāt ir par jauktā tipu finansējumu, ja blended finance, kad nāk iekšā gan privātais sektors, gan valsts, un kopā investē konkrētos risinājumos, kas veicina šo te ilgtspējas praksi, ilgtspējas pāreju, un tas noteikti veido jaunas inovācijas, tehnoloģijas, dažādus risinājumus, un man, es esmu Latvija, es esmu valsts, un man gribās, lai mēs esam ilgtspējīgi, un tiešām daram lietas, kas dod to pievienoto vērtību, sēžamies pie kopīgiem galdiem, un rodam risinājumus attiecībā par šīm te miksētām finansēm, kur gan finanšu sektors, gan valsts var kopā sadarboties, jo tie apjomi, kas ir šajā jomā nepieciešami finansējuma ziņā, ir milzīgi. Ir jābūt arī otrai pusē, kas vēlas attīstīties. Un šeit vietā piemērs par tiem vēja ģeneratoriem un īpaši cilvēkiem, kas ir braukuši pa pasauli, redzot, ka vēja ģenerators ir iespējams uztaisīt jūrā arī netālu no krasta. Un to acis varbūt neredz un netraucē, bet principā tas nodrošina mums enerģētikas neatkarību. Tas ir drošības jautājums, un tie ir ļoti būtiski aspekti, kur finanšu sektoram būs milzīga loma. Par to, kādā veidā valsts var šo iekustināt vispār to virzību ilgtspējas virzienā, mēs uz kaimiņu valstu fonu izceļamies ar to ar ļoti augstu valsts klātbūtni uzņēmējdarbībā. Valsts kapitāla sabiedrības, pašvaldību kapitāla sabiedrības. Un man liekas, šajā situācijā mums ir jāiezīmē tas tonis no augšas, ka jāsāk arī, ja valsts patur šīs teikšanu šajās struktūrvienībās, tad arī virzīt to caur zaļiem iepirkumiem, caur sociāli atbildīgiem iepirkumiem. Es zinu, ka nu, ir klimata likums, ir izskatīšanas procesā arī zaļā budžeta ietvara ieviešana, kādā veidā mēs vispār saprotam, kāda, nu, kur aiziet publiskais finansējums, vai tas ir ilgtspējas mērķiem labvēlīgs vai drīzāk kaitējošs. Un šie ir tie konkrētie mehānismi, kuras arī saredz, ka valsts varētu ļoti konkrēti iespējot vispār virzību, arī kas pārnestos uz privāto sektoru. Jā. Andri? Jā, es gribu papildināt un aktualizēt tādu tēmu, ka mēs saprotam, ka šajā Eiropas Savienības finanšu ietvarā 21. 27. Gadam un, kā saka, atbildot uz Covid krīzi un vēlāk arī uz Krievijas brutālo iebrukumu Ukrainā, nu, patiesībā Eiropas Savienībā, nu, gan es institūcijas, gan dalībvalsts, uzzīmē vēl vienu Eiropas Savienības budžetu, ja, tātad šīs ANM nauda, jeb angliski viņi arī sauc brendo kā Next Gen EU, nauda, kas ir 800 miljardi visām dalībvalstīm, ir nu, kaut kas pietiekami ekskluzīvs, un pavisam drīz sāksies sarunas jau par nākamo periodu, par 32. Gada finanšu periodu perspektīvu, un skaidrs, ka tur ir izaicinājumi, jo pirmām kārtām vajadzības aizvien pieaug, ko varētu finansēt no kopējā budžeta, vai tiks sazīmēts atkal vēl viens tāds, kā saka, budžets, kā šī atvesaļošanās noturības nauda, mēs nezinām. Līdz to atkal, es domāju, ka finansējot mūsu vajadzības, tai skaitā arī šajā ilgtspējas jomā noteikti un neapšaubām būs jāskatās uz privāto finansējumu, jo skaidrs, ka šis izaicinājums ar Eiropas finansējumu būs un saglabāsies. Tāpēc arī no otras puses šobrīd jāizmanto esošie instrumenti, kādi ir maksimāli efektīvi. Nora, gribētu arī lūgt jūs komentāru? Jā, nu, es varbūt vēl vienīgi piebildīšu to, ka nu, jebkurā gadījumā tā informācijas pieejamība un apzināšanās ir tas būtiskākais moments, jo man nesen arī piedalījos vienā sarunā, kur bija Altuma kolēģi piedalījās, un varēsībā ir jau arī dažādas programmas arī šobrīd jau spēkā esošas, kur var uzņēmēji iet un pieteikties, un ka patiesībā tā interese no Latvijas uzņēmējiem ir diezgan kūtra. Atkal šeit pieminēšu tos uzņēmumus, kas piedalās eksporta ķēdēs, tur šī atsaucība ir daudz lielāka, bet vietēji uzņēmumi nesaskata, ka tās vajadzība, kāpēc man tagad būtu tomēr jāvēl savus resursus, lai ieviest kaut kādu šīs ilgtspējas prakses. Tā kā es domāju, ka tas komunikācijas jautājums, tātad, nu, tad angliski sakot, over communicate, respektīvi stāstam un izglītojam, un kāpēc tas ir vajadzīgs, un ministru kungs saka, ka mums tātad Latvijai tas ir svarīgi, nu, tad piedāvāja arī šo tātad tieši
gan skaļi un pārliecinoši skaidro vēstījumu arī, turpināt teikt, ka tas mums ir svarīgi, lai arī tie uzņēmēji saprot, ka tas ir tiešām virziens, kas nemainīsies un par ko, kurā mēs vēlamies iet. Mm-hmm, par to skaidro vīziju, droši vien tas ir tas, ko Nora saka, ka tas tā skaidrā vēsts, ka ilgspēja ir uz palikšanu, ka tur nemaz tā cita varianta nav. Es mēģinot saprast, vai ne, kas ir tie bloķējošie, varbūt tas skaidrais vēstījums uzņēmējiem arī trūkst tā skaidrā pozīcija, jo nenoliedzam, mēs paralēli dzirdam retoriku, ģeopolitiskā situācija ietekmē un varbūt jau tas zaļais kurs nemaz nebūs. Tā kā varbūt mēs viņu apstādināsim. Tās ir tās ziņas, kas, protams, parādās paralēlajā pasaulē un kādas tās domas varbūt ir, ka varbūt kaut kā var izšmaukt no tā visa. Nē, tā ir, es pieeju, kāda daļa sabiedrības joprojām cer izšmaukt. Tā ir, bet jāatzīst, kur ir pilnīgi taisnība, kur man liekas šeit visi sēdošie saprotu, ka zaļais kurs ir uz palikšanu. Skaidrs, ka viņš neko nemainīsies. Jā, mēs varam kaut kur ņemot vērā padusiet, ka kaut kas varbūt novirzīsies, kaut kas nebūs tik drīz no tiem mērķiem, varbūt kaut kādi būs mazāki. Bet pateikt, ka nē, ka tūlīt viss aizies atpakaļ, tad jautājums atpakaļ uz kurieni. Tas ir jāsaprot, un tad ir jāpaskatās vienīgi, kas ir tiešām tas lielais izaicinājums. Mēs dzīvojam tagad tādā laikmetā, kur tā skaidrās vīzijas aiznešana līdz sabiedrībā, līdz katram iedzīvotājam ir ļoti sarežģīta. Tu vari, ja tu apskatīsi kaut vai sabiedrības, ka tu informēsi, ar kurien saņem cilvēki informāciju, kāds vienkārši neskatās televīziju, kāds nelasa ziņas, kāds varbūt vienkārši YouTube, a kāds vienkārši nelasa neko. Un tad jautājums, kā tu to skaidro vīziju aiznesīsi? Un tad, protams, ar te atklāt mūsu visiem kopā, jā, gan banku sektoram, gan valsts sektoram, ka mēs visi, kad tam satiekot runājam par to, ka jā, ka tas ir tas ceļš, kuriem iet. Jo pilnībā taisnība, zaļais, kurš ir uz palikšanu, un mēs varam, es pieņem, ka būs arī joprojām uzņēmē, kas izmanto strausa politiku, galvas miltīs un gaņā man pāries pāri, jautājums, ar ko tas beigsies, ir ļoti vienkārši ar konkurētspējas zaudēšanu. Un tad mēs atkal, ko tad mēs vainosim? Visus citus. Un tas ir tas stāsts, un mēs nevaram, mēs, protams, mēģinām gan radīt atbalsta programmas, gan runāt un stāstīt. Bet ir jābūt tam cilvēkam arī tajā apziņai, vēlmē, saprantē. Un te ir ļoti labs piemērs par jaunatni. Tiekoties ar skolniekiem, studentiem, viņi domā daudz savādāk, viņi ir daudz atvērtāki. Lielisks piemērs ir kaut vai par to pašu vēju, vēl ka viņi saprot, ka jā, tas normāli, braukājot pa Eiropu, visur ir. Tikko pat bijām speciāli Holandā aizbrauc uz pašvaldību, kur atrodas dzīvo blakus vēja parkiem. Un 80% no viņa ekonomikas ir turismas. Un tad viņa jautā, kā ar iedzīvotājiem, kas mainījies pēc tam, kā uzbūvēja to vēja parku? Nekas nemainījies. Vienīgais, kur cilvēkiem jā, ir taisnība, viņš saka, vakaros nakti izskatās kā Ziemassvētku Hegelīte jūra. Tāpēc, ka viņiem ir tās bākas. Bet pie kā viņi jau strādā, tagad viņus pārveidot, lai no krastas viņus nevarētu redzēt, bet tikai no lidojuma. Kas ir lietas, kur iet uz priekšu, loģiskas, bet mums ir tas, ka nē, mums nevajag. Mēs negribam, bet tad nāc, tad ok, nākam kopā, runājam kopā ar nozaru banku sektoru, visu kopā, o, ko tad mēs gribam? Kur tad mēs saskatām, jo skaidrs pilnībā pasaule mainās, mēs mainamies. Man liekas, līdzīga diskusija būtu, ja kaut kādus 15 gadus atpakaļ mēs diskutētu, vai visiem būs planšetes un mobīla telefona kabatā. Un būtu liela defekta, nē, tas ir viss, mēs, es nezinu, tur sliekas nomirs, viss būs slikti un nelabi. Kur ir? Izmantojam, dzīvojam, viss ir ļoti labi. Tāpat kā skaidrs, ka mākslīgais intelekts būs, ienāks mūsu dzīvē, un ir tās pārmaiņas, vai mēs tad darām to, ejam kopīgi. Vai tad nevainojam pēc tam, nevainojam citus par to, ka mēs tur neesam, kur mēs gribētu būt, vai kur aizgājis lietuvieši, vācieši, spāņi vai cita Eiropas vai pasaules valsts. Mums šeit diskusē ir vēl daudz un dažādi jautājumi, ko gribētos uzdot un gribētos pārrunāt. Mēs vēl noteikti runāsim par tādiem galvenajiem soļiem, bet aicināšu arī auditoriju varbūt padomāt, ja jums ir kāds jautājums, būtiski pēc dažām minūtēm arī būs iespēja iesaistīties un uzdot kādu jautājumu. Vēl noslēdzot diskusijas, gribētu varbūt jums katram īsumā tādus dot ceļuvārdus jautājumā par to, kas tad būtu jūsu skatījumā tie galvenie uzsvari, galvenie soļi no valsts, finanšu sektora un, protams, arī uzņēmēju, iedzīvotāju puses, lai jau tuvākajos gados mēs tiešām redzētu jau daudz vairāk ilgtspējīgas ekonomiskās vidas tendences. Ilze? Es varbūt jau ieskacēju iepriekšējā reizē, ka man liekas no valsts puses varētu būt tiešām tonis no augšas sākt ar apzināšanos, kāda ir publiskā sektora ietekme uz vides un klimata mērķu sasniegšanu.
Un arī jā, viens pieminētais caur šo zaļā budžeta ietvaru, klasificējot izdevumus, vai tie ir vidas un klimata mērķiem labvēlīgi vai nē, un arī attiecīgi caur šīm kapitāla sabiedrībām. Tādā veidā, man liekas, tas ietekmes mērogs varētu būt vislielākais. Kristīna? Jā, noteikti investīcijas šobrīd ir tas, kas nepieciešams visvairāk, un protams, ka tajā mirklī, ka man jāinvestē kaut kamā, kur es nesaprotu, kāda būs tā nākotnes atdeve, ir sarežģīti veltīt šos te papildus līdzekļus. Bet es gribēju teikt, ka šī te ilgtspējas būtība vai ilgtspējība kā tāda, tā ir pārliecība, tas ir veids par to, kādā pasaulē mēs vēlamies dzīvot, un katra mūsu paša atbildībā ir rīkoties tā, lai mūsu saimniekošanas veida vai kā privātpersonai, vai kā uzņēmumam, vai kā valsts būtu tādi, kas tomēr nodrošina mūsu ilgtermiņa attīstību. Es varbūt tā nedaudz praktiskāk no tā, ko mēs kā finanšu nozare, teiksim, nu, apņemamies turpināt arī darīt, lai šos mērķus sasniegt, tad mēs viennozīmīgi mūsu tā primārā funkcija ir finansēšana. Tomēr tāpat laikā mēs ļoti labi apzināmies šo savu arī izglītojošo funkciju ilgtspējas iedzīvināšanā, un tas ir darbs, ko mēs jau esam uzsākuši un ko mēs noteikti arī turpināsim. Darbs ar uzņēmējiem, skaidrojošs, palīdzošs, atbalstošs. Veicam arī tādus virkni ar kaut kādiem praktiskiem soļiem, pieņemsim, salīdzinoši nesen mēs esam izstrādājuši un publicējuši tādu vienotu klientu BSP aptaujas anketu, ieskicējot tos galvenos jautājumus, kas ar kuriem uzņēmiem vajadzētu rēķināties, ko visticamāk viņam finansētāji varētu jautāt. Tāpat tās izstrādājām arī tad pavisam vienkāršotu rīku, kā uzņēmējs var aprēķināt savus CO2 emisijas. Nekas sarežģīts, nekas zinātnisks, vienkārši kalkulators, kā to izdarīt. Respektīvi, arī ar šādiem maziem soļiem mēs liekam savu artavu tajā, lai šos ilgtspējas mērķus kopā sasniegt. Un tas ir tas viennozīmīgi tas darbs, ko mēs arī turpināsim darīt. Un jā, esam gatavi jebkādām veidā kopdarbībai, sadarbībai uz ilgtspējīgāku nākotni. Ministra Kungs? Es teiktu noteikti sadarbību. Sadarbība kopīgas dialogs un tad kopīga tā skaidrošana, jo mums ir, jāsaka, paldies labu sadarbību gan ar nevalstiskajām organizācijām, kur tad diskutējam tālāk, nesam to ziņu līdz galam, jo ir tiešām labas lietas, ko mēs jau daram. Varbūt tas, kas man liekas izkrīt, tas Latvijas kultūras, ka mēs varbūt ar savām labajām idejām, to, ko esam ieviesuši pas, varbūt tā nelepojamies. Un tad varbūt ar to arī vajag arī no banku sektora tāds aicinās par tiem labajiem piemēram stāstīt, jo tie iedvesmo. Jo tad, ja tu redzi, ka kāds Latvijā to uzņēmējs var izdarīt, nu tad tu saproti, ka tas ir reālais, tas ir kaut kur tur tālumā, kas palīdz līdz ar to tā sadarbība un runāšana, diskutēšana. Un es arī apzinos, ka viens no tādiem kritērijiem, kur taisnīgi jau piekritas pie tā, ka ir diezgan liels nezināmais. Mēs dzīvojam tādā ļoti dinamiskā laikā, mēs ļoti labi redzam, kas notiek kaimiņos. Un jāapzinās, ka nu, nebūs tā kā jebkurš uzņēmējs, kad veic investīcijas, tev vienmēr paliek kaut kāds sektors ar nezināmo. Nu, tu nevari visu aprēķināt. Jo ieviešot procesu, rodās kaut kādas problēmas, kaut kāda aizkaršanās, piegādē, būvniecība, tas viss ir saprotams. Un tas jāsaprot, ka tāds būs. Arī runājot par zaļo, kas ir izaicinājis mūsu iekšēji ministri, rastot kaut to pašu stratēģiju. Elektroauto baterijumā būs tehnoloģiskais lēciens vai nē, tuvākajos gados. Mēs apzināmies, ka tas var mainīt visu nozari kā tādu, viņas vēl elektroauto nozari. Atbildēt patreiz būs vai nebūs, es nevaru. Man liekas, neviens īsts eksperts to, kas skaidrs, ka viņa būs, cik liela, cik laba, nezinām, bet tas mainīs. Līdz ar to no savas puses mēs jau tagad apzināmies, ka rakstot stratēģiju, skaidrs, ka pēc 2-3 gadiem mums būs iespējams kaut kāds mainīsies. Jo vienkārši ir sektu faktori, kurus mēs patreiz nevaram vienkārši paredzēt, kāda viņa būs. Un tas ir jāapzinās mums visiem, līdz ar to tas neziņas faktors būs, bet es teiktu, no tā nevajag baidīties, ir jāiet uz priekšu. Un noteikti, tad es teiktu, komunikācija. Lieliskākais piemērs ir uzņēmējiem, kam ir starptautiskā pieredze, skatīties, kas notiek arī kaimiņu valstīs, kā viņi iet. Ļoti bieži mēs, varbūt nevis negribētu teikt, nopaliekam, bet esam tādi nogaidošāki. Tad tagad jau ir tā iespēja, ka mēs varam redzēt tos labos piemērus citur Eiropā, braucot, skatoties, un tad uzdodam pašu sev to jautājumu. Ja mēs gribam dzīvot tā kā daudz kur Eiropā, nu tad arī jāsaprot, ka tā vida arī būs līdzīga, nu būs tie vēji turbīnas, ja mēs gribam iet uz to priekšu, savas planīgi būs vairāk.
Un tas ir tas lielais izaicinājums. Nebaidīties no pārmaiņām, jo pārmaiņas skaidrs, ka būs. Jā, es pavisam īsi. Es domāju, ka ir jāapzinās, ka tā jaunā realitāte ir iestājusies šodien, nevis 30. Gadā, ka ir jāizmanto dotās iespējas arī Latvijai, kā esot daļai no Eiropas Savienības, gan kopējā tirgus, gan kā globāla spēlētāja. Un varbūt svarīgi nevis kaut ko ķert, bet būt priekšgalā. Aicināšu arī auditoriju, vai kādam lūdzu būtu kāds jautājums, ja tāds ir, var pacelt roku. Vai tiešām neviena jautājuma? Tad es aicināšu diskutīt, dalīties, ja jums kādam vēl ir kas sakāms, ko jūs gribētu pateikt tiem cilvēkiem, kas mūs skatās. Varbūt uzņēmējiem, jebkam ir kāds vēstījums, ko jums būtu svarīgi vēl pateikt, noslēdzot šo diskusiju. Mēs, ka mēs jau ļoti daudz uzsvaršs un svarīgs punkts jau pateicām, bet nu, katrā ziņā jāaicinājums arī no mums, kā no finansētājiem, no nozars, sākt par šo jautājumu domāt, nebaidīties, nākt arī pie bankām un jautāt, un skatīsimies visu kopā, kā mēs varam šos jautājumus risināt. Varbūt tāda mazniec, lai visu tās pozitīvas notas, ka ir arī labi piemēri no šogad vienu mums pēc tiem aprēķiniem, ja visvairāk, vismazāk elektronika patērē tieši Jāņu rītā, šogad to Jāņu elektrības patēriņu rītu mēs spēsim saražot ar saules paneļiem šogad jau. Līdz ar to ir labas lietas, mēs sējams priekš, ir labie piemēri, par kuriem arī jāstāsta, jārunā, un tās ir tās iespējas, kuras ir jāizmanto. Jā, lūdzu. Ir jautājums? Nē. Nav jautājumu? Nav jautājumu. Vai ir jautājums? Ir jautājums. Māris Tirsons, dienas biznesa žurnālists. Sakiet, lūdzu, vai šobrīd mēs runājam par to, ka mēs iepaliekam, vai ir kaut kāda data, tika pieminēta Lietuva, Igaunija? Ja mēs paskatāmies Lietuvas vēja parkiem, tad man drīzāk ir jautājums, kāda ir mūsu Latvijas birokrātiskā procedūra, lai līdz viņiem varētu nokļūt. Un tad ir jautājums, vai mums šobrīd viena lieta, ko biznesa nesaprot vai negrib saprast, un otra lieta, varbūt, ka mums jāmaina kaut kas šajos nosacījumos, prasībās, kas tiek izvirzīts tiem, kuri mēģina attīstīt šos projektus, jo es nekļūdos. Viens vēja parku projekts, nezinu, 9 gadus, cik mums te ir tajā gaidīšanas režīmā. Paldies par jautājumu, Māri. Jā, es varētu atbildēt. Nu, jāsaka, tā ir taisnība. Lietuvā šogad jau būs uzstādīta vairāk nekā 1200 megavatu vēja. Mums patreiz ir uzstādīta 133 megavatu. Tie ir pamatā trīs projekti, kas jau ir bijuši gadiem. Līdz ar to tas ir viens no tiem fokusiem, kur mēs patreiz strādājam, kā mēs spējam šo situāciju labot. Ir atrasti jau daudz risinājumu, kur nebija viegli sakomunicēt un, es teiktu, vienoties gan ar nozari, gan ar iestādēm. Nu, viens no tādiem piemēru, ko mēs tuvākajā laikā arī nāksim, tas ir ieguldījums vietējā kopienā, kas ir paredzēt tieši atbildi uz iedzīvotāju jautājumu, kāds man ir no tā labums, ka vat manā pagastā blakusmai mājā stāv tā vēja turbīna. Un tas ir konkrēts maksājums, ko arī nozare, ar kur bija ļoti smagas diskusijas, bet tomēr spēja. Tas ir kompromiss variants, un pašvaldības arī to apzinās, ka tas ir tas variants, kur par konkrētu uzstādīto jaudu iedzīvotājs un pašvaldības saņems ikgadēju maksājumu. Mēs runājam par 2,5 tūkstošiem par megavatu uzstādīto, kas savā ziņā mēs ceram, ka iekustinās tādu sabiedrības, pašvaldības vēlmi. Protams, labākais rezultāts, uz ko mēs vēlamies, uz to, ka tā kā skatoties citur Eiropā, kad ir veidojas situācija, ka par tiem vēja projektiem jau pašvaldība cīnās, tāpēc, ka tie ir ienākumi vietējā pašvaldībai. Ja mēs ejam ar tādiem risinājumiem, skatāmies, kā viņus priekš, mēs ir apzināmies, ka ne visur tas strādās. Mēs nevaram atrisināt visas problēmas. Un kas arī ir jāsaprot, nu, no tāda reiķinotos visus investoru vēlmes un cik ir nāk, tur mēs pie sejas reiķinot ir kaut kādā 10 000 megavatu projekta, kas vispār vēlās būvēt. Nu, realitātē jāsaprot, ka tas cifars būs daudz mazāks, jo to cifru ļoti daudz noteiks ir biržas elektrības cena. Jo arī mūsu modulējāsajā situācijā, ja mēs Latvijā uzstādītu ap 2000 megavatiem pesošās situācijas, mēs runātu, ka elektrības cena vidē varētu būt ap 5-6 centiem. Un tajā momentā ar investoriem investēt finansēm, ja tu reikini, ka tev pašizmaksa vējiem sauzemē ir no 4-6 centi, nu tu pārreikinās. Līdz ar to nozari jau, nu kā jebkurš uzņēmēs, tu jau reikini. Un tad, protams, no savas puses mēs izvēramies no tās tās, lai neveidojas atkal kaut kāds valsts atbalsts, OX vai vēl kaut kur. Arī tā kā daži sabiedrībā cilvēki, kas jautā, nu,
mēs jau tāpat samaksāsim kā sabiedrība. Nu īsti nē, jo ja nu vienīgi pērkot elektrību, nu jā, pērkot elektrību mēs maksājam par to, viņi ražo elektrību, nu tādā ziņā jā, dzīst, jā, tā būs. Līdz ar to mēs ejam. Un daudz lietas labs izdarīt, tuvāk laikā jau mainīsim to likumdošanā. Es gribētu teikt, mēģinām, skatāmies, redzēs, noteikti būs arī kritika, labi pieņemam, bet es aicinātu uz tādu argumentētu kritiku, pamatotu, kāpēc un ko mēs varam izdarīt labāk. Jā, paldies. Jūs gribat komentēt vēl piebildi ir kādiem? Paldies ministram par šo skaidrām attiecībā uz vietēju iedzīvotāju kopienu iegūmiem, kas varbūt ir viens no problēmu jautājumiem, bet lai tiktu līdz vēja parka būvniecībai ir ietekmes vidi novērtējumi ziņojums, kas ir divi gadi, pēc tam teritoriālas lokāli plāno izmaiņas vēl pusotras gads. Nu šo nu gan varētu tā kā ar valsts birokrātisko aparātu izmainīt šos te termiņus. Vai šādi termiņi ir Lietuvā? Vai šādi termiņi ir Spānijā? Vai šādi termiņi ir Igaunijā? Tur es varu iet detaļās, bet tur ir īstenībā vēl bez tā ir vēl aizsardzības ministrijas karta, kur arī izaicinājumi ar kompensējušiem mehānismiem, pie kā mēs tagad strādājam. Nu, varētu tie cauri daudzām tādām detaļām. Protams, mēs pārskatāmies runājot par ietekmi uz vidi novērtējumu. Ir arī runājot ar investoriem, kur saka, nu ne, pusotrs gads. Viņi saka, jo viņiem viss varētu iet, jo tur arī akmentiņš ir otrā dārzā, kas veic ietekmi, jo tur ir cita problēma, mums ir ļoti maz ekspertu, kas veic ietekmi uz vidi novērtējumu, tāpēc tie termiņi vienkārši ir tik gari. No savas puses skatoties, mēs runājam, kāpēc varbūt nevar nu, kaimiņu uzņēmumu arī veikt, tad saprotam, ka viņiem tā situācija ir tieši tāda pati. Vienkārši nozarei patreiz, kas veic ietekmi uz vidi novērtējumu, ir ļoti kritiski maz. Mēs skatāmies, kā samazināt detāli plānojumus, tur ir vēl ir virkne mazo, es gribētu teikt, gandrīz katram projektu attīstītājam ir savi izaicinājumi. Un mēs skatāmies, kā mēs varam viņus pamazām kārtot iet uz priekšu, tāpat kā liels izaicinājums bija rezervētās jaudas, kur norezervēja 6000 megavati, bet uz priekšu, diemžēl, tie projekti neiet. Mēs nācām ar risinājumu, atradām papildus jaudas, kuras tuvākajā, nu, burtiski mēnešu laikā iesim uz, mēģināsim attīstīt to ideju, lai pieņemtu to likumu, kas ļautu mūsu papildus jaudas iedot tiem investoriem, kas vēlās, bet netika pie jaudām. Un tā, es teiktu, kārtojam, ejam uz priekšu. Un skatāmies, kā mēs to varam iziet. Vēl jau paliet jautājums vēl par pieslēgumiem un trafu projektēšanu un projektu kapacitātes. Es gribētu teikt, nu, ir daudz mazas detaļas, varbūt tik smalki, ka tur tad vajadzētu veseli atkal diskusiju vērst vaļā. Jā, šeit vēl nedaudz piebildes ar Antonu Milzēju. Es tikai varu papildināt, ka papildinot ministra teikto labā lieta, kas ir izdarīta, ka atvesļošanas notarības mehānismā tika ieviesta tāda jauna sadaļa, apakšprogramma, ar nosaukumu Repower EU bez tulkojuma, nu, kas būtu mazināta tad dalību valstu atkarību no Krievijas energoresursiem, un tur Latvijai papildus ir 130 miljoni eiro, tai skaitā arī pieslēguma stiprināšanai, nu, kas ir sadals tīklam, piemēram, lai attiecīgi tajās vietās, kur tiek attīstīta šī mikro, un varbūt ne tik mikro ģenerācija, attiecīgi būtu kapacitāte šo enerģiju uzņemt. Ilze? Jā, saistībā ar šo enerģētikas tēmu, tie, kas nav informēti, Eiropa ir pieņēmuši šo Eiropas klimata likumu, kas uzliek pārēju uz klimata neitrālu ekonomiku par juridisku saistošu arī pienākumu Eiropas Savienības dalību valstīm, un priekšā stāv tā izvēle, vai mēs maksājam par šo zaļo transformāciju, ieguldot tad attiecīgi atjaunīgajos energoresursos, vai mēs ar katru gadu arvien vairāk maksāsim par šīm SEG emisijām un par šīm tiesībām emitēt. Tā kā tāda ir tā mūsu izšķiršanās. Bet jā, bija sākotnēji jautājums, ko vispār darīt, un es nezinu, kur ir kamēr vērstas. Es saprotu, ka auditorija šeit viss ir lietas kursā par to, kas notiek, bet gribētos uzrunāt to uzņēmēju ārpusē. Un, diemžēl, mēs kā konsultējošs uzņēmums ar vienu saskaramies, ka cilvēki nav informēti, tajā skaitā lieli uzņēmumi par to, ka jau ir stājusies spēkā korporatīvās ilgtspējas direktīva, ziņošanas direktīva. Šobrīd viņi tiek pārnesta Latvijas likumdošanā. Jūlijā faktiski viņa likumam ir jāstājās spēkā. Un šis ziņošanas pienākums ir klātesošs. Tas nozīmē arī šos datus, šie ilgtspējas dati pielīdzinās finanšu datiem. Un līdz ar to, ja jums ir bijis tāda sajūta, ka, nu, ka jūs neesat informēts, es vienkārši teiktu, pēdējais brīdis ir iedziļināties, ko šis regulējums nozīmēs, kā tas atsauksies uz jums, jo arī šiem ilgtspējas datiem attiecīgi ir jābūt auditējumiem, viņiem ir jāiesniedz centrālā
elektroniskā Eiropas mēroga datubāzē, un jūsu uzņēmuma situācija būs salīdzināma kā nu, Eiropas kontekstā, un tas ir tiešām konkurētspējas jautājums, ja jūs gribat darboties vairāk kā 5 gadus un darboties eksporta tirgos, pretī ir valstis, kuras ir pieņēmušas likumus pašas par pienācīgas rūpības pienākumu attiecībā uz savām piegāžu ķēdēm. Tā kā pēdējais brīdis, tas ir mans nu, draudzīgs aicinājums un ieteikums, lai arī mēs nu, ne tikai uzņēmumi, bet arī kā Latvijas ekonomika varētu būt nu, to konkurētspēju nevis zaudēt, bet stiprināt. Liels paldies, Ilze. Liels paldies par jūsu teikto. Paldies visiem diskusijas dalībniekiem. Milzīgs paldies Finanšu nozares asociācijai par šī temata aktualizēšanu, jo mēs runājam, cik svarīgi ir šī informācija un šī informācijas izpratne un tā cirkulēšana. Tālāk, liels paldies visiem tiem, kas šobrīd mūs skatās tiešraidē un tiem, kas ir šeit klātesoši. Un es ceru, ka kādus ceļavārdus mēs visi varam paņemt līdzi no šīs dienas un par katrs arī padomāt par savu atbildību, par savām iespējām šajā kopīgajā ejamajā ceļā, tostarp arī es kā, piemēram, mediju pārstāvis, jo mediju, protams, arī tajā visā spēlē milzu lomu ar iespēju aktualizēt šo tematu un runāt par to arvien biežāk un arvien vairāk, runājot par to, ka ilgtspēja tiešām ir uz palikšanu un par to mums ir daudz un vairāk jārunā dažādos kontekstos. Paldies jums liels, lai burvīga diena. Paldies jums visiem, aicināsim visus uz kafiju un, protams, tīklošanos. Paldies liels. Paldies. Paldies.